Re, viss ēters ir te! Vakcinēšanās pret COVID-19 Latvijā sākās pagājušā gada decembra beigās, un kopš tā laika ārsti ļoti aktīvi iesaistās un skaidro sabiedrībai vakcinācijas nozīmīgu un saslimstības ar COVID-19 bīstamību. Un šorīt runāsim par vakcinācijas nepieciešamību topošajām māmiņām. Uz sarunu mums pievienojas Rīgas dzemdību nama ginekoloģe, Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas vadītāja Vija Veisa. Labrīt! Labrīt! Jā, ikdienā mēs katru dienu varam redzēt statistikas par saslimstības ar COVID-19 izplatību. Mūsu valstī redzam arī sadalījumu, vai saslimušie ir bijuši vakcinēti vai nav bijuši vakcinēti. Kādu ainu jūs iezīmētu par saslimšanu ar COVID-19 tieši topošo māmiņu vidū? Nu, jāsaka, ka šī saslimstība grūtnieču vidū iet līdzīgi kā visā populācijā un sabiedrībā kopumā. Tad, kad mums bija mierīgāks salīdzinošs periods vasarā ar saslimšanas skaitļiem, tad šobrīd sākoties rudenim arī saslimušo skaits grūtnieču vidū, protams, ir augstāks un pieaug. Jāsaka, ka te jau nav tādas mājiņas un dežūras, kad šie izolātori, kuros ir māmiņas, kas ir COVID pozitīvas, būtu tukši. Tādēļ tas, protams, attiecās arī uz sievietēm, kas gaida mazuļus. Mm-hmm. Kā jūs varbūt varētu pārliecināt tās jaunās māmas? Es arī godīgi sakot zinu savu draugu loku vidū, ka tajā brīdī sievietes ir tik ļoti nobaidījušās no visa, ka viņām liekas, ka nu tik viņām jāpasargā tas mazais un jāpasargā sevi. Un viņām tā vakcīna arī šķiet kā kaut kas tāds nezināms faktors un neizpētīts faktors. Bet kas būtu tie argumenti, kas varbūt ir jūsu klāstā, ar kuriem jūs teiktu, ka tieši tāpēc jums vajag vakcinēties? Nu jā, jāsaka, ka grūtniecība pati par sevi ir pierādījusies kā riska faktors smagai COVID gaitai. Īpaši tas attiecās uz tām sievietēm, kuras gaida mazuli jau otrajā, trešajā grūtniecības trimestrī. Tādēļ grūtniecis ir riska grupa pati par sevi. Un ja mēs domājam par vakcīnas drošumu, jā, vakcinācijā vai nē, tad jāsaka, ka šobrīd nav pat tādu hipotētisku bīstamību saistībā ar vakcināciju grūtniecēm. Savukārt mēs pārliecināši zinām to, ka COVID saslimšana var būt ar priekšlaicīgu dzemdībām, tā varbūt ar māmiņas nonākšanu intensīvajā terapijā, arī jā, ar mātes nāves gadījumiem saistīti. Tādēļ, izsverot šos ieguvumus un riskus, man liekas, pārliecinoši mēs esam par labu vakcinācijai grūtniecības laikā. Un es gribu aicināt un teikt, ka vislabākais ir tas, ja šī vakcinācija ir veikta jau plānojot bērniņu, tātad pirms grūtniecības. To šobrīd mēs Latvijā varam izdarīt, mums ir brīvi pieejama vakcinācija, un es aicinātu visas tās ģimenes un pārus, kas plāno ģimenes pieaugumu, to darīt jau pirms grūtniecība ir atnākusi. Un tomēr jāatzīst, ka esam dzirdējuši stāstus, ka, piemēram, kāds mediķis vai ginekologs topošo mammu atrunā no vakcinācijas pret COVID-19, nu, tieši grūtniecības laikā vai arī bērna zīdīšanas laikā. Kas jums sakāms par šo situāciju un arī kontekstā ar ārstu atbildību par šādiem mēģinājumiem atrunāt topošās māmiņas? Jā, nu es noteikti aicinātu būt speciālistus vienotiem šajā viedoklī un atbalstīt grūtniecis vakcināciju pret COVID-19, jo šobrīd, kad ir vakcinēta jau tik liela populācijas daļa visā pasaulē, un aizvien vairāk mēs gūstam datus par vakcinācijas drošumu. Mums nav pamata domāt, ka tas kaut kādā veidā apdraudētu vai pašu māmiņu vai gaidāmo mazuli. Tādēļ vakcinācija šajos apstākļos, kad īpaši augsts mums ir saslimstība, noteikti ir labākā izvēle, kā pasargāt māmiņu. Mhm. Droši vien jums nav varbūt tādas precīzas statistikas, bet varbūt jūs varat vismaz ieskicēt to ainu. Cik bieži ir tā, ka ja mammai ir tas COVID-19, ka tas jaundzimušais arī piedzimst jau ar šo slimību, un cik lielus draudus tas vīrus tieši jaundzimušam mazlītim var radīt? Jāsaka, ka par laimi jaundzimušie saslimst salīdzinoši retāk. Lielākā bīstamība tieši ar COVID-19 ir pašai māmiņai, kura var nonākt intensīvajā terapijā, ir nepieciešams elpošanas atbalsts. Nu, tieši šis iemesls, lai glābtu mammu, arī nereti ir tas, kādēļ grūtniecība noteiktajā laikā ir jāpārtrauc. Un tad šīs bīstamības attiecībā uz bērniņiem ir saistīts tieši ar to, ka viņš dzimis nereti priekšlaikus. Mhm. Noteikti aktuāls jautājums varētu būt par to, kā vakcīna ilgtermiņā varbūt, nu, ja teiksim, māte ir vakcinējusies grūtniecības vai zīdīšanas laikā, kā vakcīna ilgtermiņā ietekmē vai neietekmē bērnu veselību tālāk? Nav šādu te bažu par to, ka tas varētu atstāt ilgtermiņa sekas, jo vakcinācijas princips un tas, kā veidojas imūnā atbilde, jau ir līdzīgs, un mēs šo principu lietojam jau nu, vairākus simtus gadu. Turklāt ir vakcīnas, kas ir tieši rekomendējums grūtniecēm, kas ir pārbaudītas un drošas. Līdz ar to mums nebūtu bažas domāt šobrīd par to, ka tas varētu kaut kādā veidā atstāt ilgtermiņa sekas gaidāmajam mazulim vai pašai māmiņai vēlāk. Mhm. Droši vien vēl viens būtisks jautājums
arī par pašu dzemdību procesu, kas man šķiet jau tā no ļoti dažādiem viedokļiem ir smags, sarežģīts gan pašām sievietēm, gan medpersonālam. Ja šī grūtniece ir ar COVID-19 slima, varbūt pat viņai tā gaita nav tik smaga, bet cik ļoti tas vēl vairāk apgrūtina visu šo te bērniņa pasaulē laišanas procesu. Protams, kopš parādījās pirmie gadījumi ar slimām grūtniecēm, mums bija skaidrs, ka ir vajadzīgs arī organizēt šo palīdzību, lai tā varētu būt pieejama dzemdībās. Tādēļ ārstniecības iestādēs ir maksimāli pietuvināts viss tam, lai varētu ātri rīkoties dzemdību gadījumā. Bet, protams, ka mēs saprotam, ka sieviete šeit ir viena, viņai nav līdznācēji, nav partneri, nav dūlis, nav citas atbalsta persona. Viņai ir individuāls aprūpes postenis, tātad individuāla vecmāte, kura viņu aprūpē noteiktajā savā aizsarga tērpā. Gadījumos, ja ir vajadzīga kaut kāda ātra palīdzība operatīvas dzemdības, piemēram, ķeizargrieziens arī tajā skaitā, tad, protams, tas viss tiek organizēts arī šajā epidemioloģiski drošajā veidā, bet, protams, ka tas prasīs vairāk laika, nekā tas būtu rutīnas situācijā, kur operācija ir pieejama dažu minūšu laikā. Ja, tad šeit tas prasa visu personālu iesaistīt drošības līdzekļu lietošanu, un tas arī ir, protams, ka apgrūtinošāk. Kāds šobrīd ir statistika ar COVID-19 saslimušām māmiņām, nu, piemēram, Rīgas dzemdībnamā un varbūt valstī kopumā? Jāsaka, ka precīzu skaidrs es noteikti nevarēšu šobrīd pateikt, jo tas nav īsti tas, ar ko mēs varbūt ārsti ikdienā nodarbotos, tas ir pilnīgi citas institūcijas, un mēs zinām, ar ko ir aizņemta SPKC pēdējos pāris gadus, bet nu, jāsaka, ka nu, jau tie ir simti. Jā, jūs, starp citu, pieminējāt ļoti būtisku apstākli par to, ka māmiņa, kur noteikti neplānoja saslimt ar COVID-19, ja tas tomēr notiek, tad iespējams arī viss šis dzemdību plāns izjūk, jo, kā jūs minējāt, tur nevar nākt neviens līdz, viņa paliek pilnīgi viena. Vai jums ir bijuši tādi gadījumi, kad pēc visas šīs pieredzes, nu kāda no māmiņām saka, būtu es zinājusi, es būtu izvakcinējusies jau sen? Es domāju, ka tajā brīdī, kad cilvēks nonāk šajā situācijā, viņa domas, protams, mainās, jo to īsti paredzēt, kā tas notiek, cik liela izolācija ir, un labākajā gadījumā mammas stāvoklis ir stabils, un viņi var palikt kopā ar bērniņu un viņu aprūpēt. Bet situācijās, kad mammas situācija ir tāda, kur prasa atsevišķu aprūpi, piemēram, intensīvajā palātā, nu, tas ir pavisam savādāk būt šķirtai no mazuļa, kas ir gaidīts, gribēts, un kur tā satikšanās ir plānota tiešām jau vairākus mēnešus. Lai nenonāktu līdz šādai bīstamai situācijai, aicinājums no jums un no citiem mediķiem, protams, ir vakcinācija pret COVID-19. Tieši tā, un nevajag baidīties par to, ka vakcinācija nav paspēta līdz grūtniecības laikam, to var darīt grūtniecības laikā, un vēl es gribētu vērst uzmanību arī tam, ka gripa ir tā infekcija, kas arī var smagi skart grūtniecis, un šogad prognozē intensīvāku gripas gaitu, tādēļ mēs aicinātu arī grūtniecis vakcinēties pret gripu.